pirmais steps viņš pēta, kā reāli valdu kursi, svārstības ietekme importu un eksportu, un parasti ir tā, ka visi diskutē tieši par to, ka reāli valūtas kurs ietekme importu un eksportu, bet neviens īsti neapsata tieši tas svārstības, kaut arī piemēram Latvijas bankas politika ir tas, ka viņi tieši mēģina samazināt tas svārstības, piemēram piesaistot pie eiro vai arī ievisot eiro. Mēs atradam datus par Latviju, Lietuvu un Igauniju, par un skatījāmies tieši tirdzniecību ar 5 galvenajiem tirdzniecības partneriem un sadalījām mūsu datu uz tīzes industrijām un skatījāmies, kā katra industrija ir tas efekts. Un, jā, mēs izmantojam pavisam tiksim, jaunu metodoloģiju, kura bija droši vien uztaisīta pavisam nesen, pēdējā 2007. Gada viņa bija attīstīta un tad mēs arī skatījāmies uz īstermiņu un ilgtermiņu un arī skatījāmies uz struktūrālām izmaiņām. Un tas struktūrālās izmaiņas bija tas, kad Latvija un Lietuva piesaistīja viņu valūtu pie eiro un runāja par Igauniju tieši, kad viņi ieviesa eiro savu valstīs. Un mēs atrām ļoti pretinīgus rezultātus, kas ir galvenokārt saistīti arī ar krīzes ietekmi šajā periodā. Paši interesantākie rezultāti bija Igaunijai, kur mēs izmantojām eiro ieviešanas datumu. Un pēc šī datuma, ko mēs atradām, ir, ka galvenokārt tirdzniecības plūsmas samazinājās, un ko mēs varam saistīt ar augsto inflācijas līmeni, kas notika valstī, un ar vispārējo eksporta saldo samazinājumu. Līdz ar to mēs varam secināt, ka kompānijas jau izjūta to, ka varētu būt kaut kāds konkrēts svārstības, un līdz ar to tika veikta arī attiecīga korekcija tirdzniecības apjomā. Runājot par īstermiņu rezultātiem, galvenokārt arī tika atrasti diezgan pretinīgi rezultāti, jo rezultāti bija gan pozitīvi, gan negatīvi atsevišķām industrijām, ko mēs attiecīgi analizējām, ņemot vērā pēc industrija koncentrācijas, un ko mēs atradām ir, ka industrijās, kur ir ļoti maz uzņēmu, kurās ir ļoti liela koncentrācija, tiem efekts nav tik īpaši liels, jo kompānijām ir iespēja mazināt savu valūtas kursu risku, izmantojot dažādas finanšu instrumentus, kamēr lielajām industrijām, kurās ir ļoti daudz mazu kompāniju, šis efekts izplūst, viņš varētu būt gan pozitīvs, gan negatīvs. Un tur attiecīgi to var izskaidrot ar dažādām teorētiskām metodēm. Un tad mēs atradām, ka ilgtermiņā industrijās, kurās ir lielāka tā kā starp industriju tirdzniecība, šis efekts ir spēcīgi negatīvs, piemēram, koka industrijā, kur daudz tiek tirgots ar materiāliem un izejvielām starp industrijām. Galvenais izmērs būtu vērot cenu līmeni, tīpaši ņemot vērā, ka Latvija drīz iestāsies eirozonā, līdz ar to tā kā cenu līmeņa stabilitāte būtu tas noteicošais faktors, kas ietekmētu tirdzniecības plūsmu stabilitātu Baltijas valstīs.